Neirologi apgalvo, ka viens no cilvēka veselības stūrakmeņiem ir pietiekami daudz atpūtas miegā. Un bērniem, īpaši jau mācību gada laikā, miegs un atpūta ir īpaši svarīgi. Arena.net LV par bērniem miegu un atpūtu aicināja uz sarunu, kā viņu daudzi dēvē Latvijā labāko bērnu neiroloģi Sarmu Ilzi Lindenbergu. Bērnam jebkurā vecumā tas miega ilgums ir dažāds, bet miegā viņš atpūšās, bet viņam domāšana nepārtraucās, viņa turpinājās. Bet lai būtu šis miegs un mazkustēšanās, mazākā vecumā tas miega ilgums ir ilgāks. Un tad ir citi paņēmieni, kā radināt, jeb kā viņam veidot šo miega rituālu, mierīgu, ilgāku, sagaidošu. Un pusaudžu vecumā ir atkal gandrīz nepieciešams tik, cik mazam zīdainim. Jūsu bērniem nereti ir tā, ka jāceļās sestdienas, svētdienu nav jāceļās, viņš noguļ gandrīz līdz pusdienas laikam. Jo viņš ir aizgājis tanī laikā, varbūt drusciņu vēlāk gulēt, mēs atļaujam, un no rīta viņš ļoti saldi guļ līdz 12. vieniem. Jo tas miega stundas viņš ir paņēmis tanī brīvajā laikā, brīvdienās iekšā. Un tad viņš ir izgulējies, un tad viņam nedēļas pirmā puse ir sparīga, darbīga, un viņš var visko daudz ko aptvert. Kā ir nedēļas beigas, tā mēs sakām, viņš jau ir nogurs un tā. Tādēļ būtu labi jau no paša pirmā laika un par pirms skolas mēģināt viņiem iemācīt vai labāk pareizi teikt, ieradināt šo miegu, sākt mierīgā situācijā, bez fiziskām aktivitātēm, ar labu pašsajūtu un to iemikšanas rituālu, kas viņam ir skaidrs, prognozējams, un tālāk viņam viss miegs visu nakti būs labs. Un ja reiz bērnam daudz jāguļa, aktuāls ir arī jautājums, ko darīt vecākiem, lai viņu piedabūtu laikus doties pie miera. Pats būtiskākais to vakar pēcpusdienas, ja vakar laiku pirms miega laiku mierīgu. Mazāk neparedzamus trokšņus, mazāk pārsteigumus, mazāk, nu, arī kaut kādas iziešanas ciemos labāk, nē. Ir tādi bērni, kam grūti ir iemigt, ja kaut kur, kaut vai blakus istabā ir televizors. Arī klusumā ir tādi bērni. Kāpēc tas tā notiek, un tā ir viņu tāda īpatnība. Un viņš nevar nomierināties tad, ja tas televizors kaut kur iet, darbojās un neskan, arī neskan. Un tādēļ mēs zinām tas, kas bija vakar, aizvakar, šodien un rīt, un tas ir rituāls, kas viņam turpināsies, un viņš var būt prognozējams uz nedēļu jau uz priekšu. Ja bērns saslimis, piemēram, viņam ir iesnes, kas apgrūtina iemikšanu vakarā, ārste iesaka ķerties pie tautas līdzekļiem, ko mūsu senči zinājuši un izmantojuši jau kopš seniem laikiem. Ja bērnam ir ciet deguns un viņš nevar caur to pāelpot, noder vai ap kaklu liekamas ķiploku daiviņu krellītes, kā arī silts tikko vārīts uz pusēm pārgrieztas kartupelis, ko pieliek pie deguna no abām pusēm. Tas šķidrina puņķus un atbrīvo elpceļus, saka Lindenberga. Labi noder arī karsta salsūdens vanna tieši pirms gulētiešanas un nekādā gadījumā nedrīkst piemirst par vilnas zeķēm. Kā arī bērni būtu vēlams gulēt likt nedaudz slīpi, ar augstāk nekā parasti paceltu ķermeņa augšdaļu, kas veicina puņķu izdalīšanos un vieglāku elpošanu.